Re! Viss ēters ir te! Uzskatot, ka notiekošais Latvijas ārstu biedrības valdē ir pretrunā ar viņa pārliecību, ārsts Kārlis Rācens ir izstājies no Latvijas ārstu biedrības valdes. Viņš skaidro, ka gan notiekošais valdē, gan atsevišķu valdes locekļu paustie paziņojumi viņam nav pieņemami. Tāpēc Rācens nolēms izstāties no valdes. Ņemot vērā šīs izteiktās domstarpības un arī to darbību, kuru es līdz galam neizprotu Latvijas ārstu biedrībā, jo manā skatījumā ir ļoti daudz cilvēku, kuriem ir dažādas intereses šajās biedrības valdē, tad es esmu pieņēmis lēmumu atstāt šo valdi, jo es vairāk neredzu iespēju tajā efektīvi strādāt, un manā skatījumā šī valde sevi ir izsmēlusi, un tas sadarbības iespējas, es viņas vairāk neredzu, jo es vairāk jūtos slikti esot šādā valdē, nekā es jūtos neesot. Man nav pieņemama arī ārstu biedrības prezidents rīcība un attieksme šīs Covid situācijas laikā, arī citu valdes locekļu paustais par dažādām lietām, kas saistīts tieši ar Covid-19, kā tiek mainīti šie viedokļi. Un man arī paliek tāds vieta, ka tur ir kaut kādas savas personīgās intereses, kuras ņem pārsvaru brīžiem, un nav skaidrs, kas īsti notiek. Un tā darbība vairs nav profesionāla, bet viņa ir neprofesionāla un iracionāla.